Re, viss ēters ir te! Laika apstākļi, lietus, sals un tumsa būtiski ietekmē ceļu satiksmes drošību. Iestājoties gada tumšajam periodam, autovadītājiem jāmaina savi braukšanas paradumi. Valsts ceļa tīklā tajos posmos, kur uz vasaras periodu bija atļauts lielāks braukšanas ātrums 100 un 110 km/h, tie šīs zīmes ir noņemtas un tagad nekur uz valsts ceļiem nedrīkst braukt ātrāk par 90 km/h. Iestājoties šim tumšajam dienas laikam, kad dienas paliek īsāks un atstundas garāks un vēl nav uzsnidzis sniegs, tad ir īpaši tumšs. Un tad ir ļoti grūti pamanīt gājējs ceļa malā, ja viņiem nav attiecīgi atstarotāji. Tik līdz uzsniegs sniegs atstaro gaismu, un viss jau ir daudz labāk pamanāms. Valsts policijā stāsta, šogad ceļu satiksmes negadījumos cietuši vairāk kā 430 gājēji, gandrīz 20 cilvēku gājuši bojā. Jo paliek tumšāks, jo vairāk gājēji cieš negadījumos. Parasti jau ir tā, ka gājējs redz visu vairāk nekā autovadītājs, bet autovadītāji viņus pamana tikai pašā pēdējā brīdī. Diemžēl gājēji, velosipēdi, braucēji, skūteri braucēji un tā tālāk, diemžēl grēko arī ar to, ka nelieto atstarojušos elementus, nelieto lukturīšus vai staigā kaut kādā ļoti tumšā un tādā gandrīz kamuflāžas apģērbā, ja, un viņus ir ļoti grūti pamanīt. Ceļu satiksmes drošības direkcija aicina cilvēkus padomāt par sevi. Katram ceļu satiksmes dalībniekam ir jābūt redzamam, gan gājējam, gan velobraucējam, gan elektroskrējriteņu vadītājam. Atstarotājs, ja viņš ir kabatā, viņš nespīd, bet ja atstarotāji izņem ārā un piestiprina pie apģērba vai kādas somas vai kaut kur citur, tad uzreiz attiecīgais gājējs ir daudz labāk pamanāms autovadītājiem. Ceļa nomale nav modes skata, kurā jāvalkā skaistākais apģērbs. Šeit galvenais ir drošība. Ja mugurā nav atstarojošas vestes vai līdzi nav paņēmies atstarotājs vai lukturītis, tad var ieslēgt mobilā tālruņa gaismekli vai sliktākajā gadījumā telefona ekrāna apgaismojumu. Būs daudz drošāk un uz ceļa būsiet pamanāmāks. Piesardzīgiem jābūt nevien ceļa nomalēs, bet arī pilsētu teritorijās. Arī pa gaišām apgaismotām ielām tāpat, ja ir izgaismot kaut vai tāpat gājai pārēja, bieži vien šis te gājais uz šis te apgaismotās pārējais iznirs no tumsas. Tas nozīmē, ka mums jebkurā gadījumā ir ļoti maz laika norēģēt uz šo te situāciju. Ja? Tāpēc visiem satiksmes dalībniekiem ir jābūt uzmanīgākiem, jo neviens, ne otrs, ne trešais īsti labi neredz viens otru. Eksperti uzsver, atstarotājs vai lukturītis tiešām spēj glābt dzīvības. Lūdzu Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.